Re! Viss ēters ir te! Un vēl Latvijā šodien mākslu terapijas dienas. To laikā Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā un Strenčos notiek atvērtās nodarbības, lai ar šo terapijas veidu iepazīstinātu plašāku sabiedrību un meklētu jaunas attīstības iespējas. Ar mākslu terapijas palīdzību speciālists var izprast pacienta emocijas un noskaidrot to cēloni. Vizuālā māksla ir viena no četriem mākslu terapijas veidiem, kas tiek izmantota, lai veicinātu cilvēku garīgo, emocionālo un fizisko labklājību. Pie pirmsākuma mākslas terapija, tieši vizuāla plastiskās mākslas terapija, ir meklējama tieši psihiatrijas jomā. Un tādēļ psihiatrijā principā jebkuram cilvēkam mēs varam palīdzēt ar mākslas terapiju. Izņēmums ir vienīgi akūta kāda psihiska stāvokļa. Vai kādas hroniskas slimības pārsinājumas. Mākslu terapija Latvijā un arī slimnīcā Ģintermuižas tiekot izmantot jau pasen, galvenokārt slimnīcas pacientiem un nedaudz arī ambulatorijā nodaļā. Lai meklētu plašāku pielietojumu, mākslu terapijas dienās savas emocijas mākslas darbā izliek nevis slimnīcas pacienti, bet mediķi un citi interesenti. Jo pie maniem nāk pacienti, kuri apmeklē šīs te mākslas terapijas, un tas man pietuvināt tam viņa stāstam, es saprotu, ko viņš dara šeit un kā viņš patiesībā jūtas. Patiesībā ikvienam cilvēkam mākslu terapija var dot ļoti lielu ieguldījumu viņa tīri emocionālā un garīgā komforta uzturēšanā un veicināšanā, jo būtībā stress, informācijas pārpilnība, visi šie faktori, ar ko mēs saskaramies ikdienā, tie liedz un traucē apzināties jūtas, emocijas. Kā norāda speciālisti, mākslu terapija varētu palīdzēt arī cilvēkiem ar izdegšanas sindromu un iespējams arī jauniešiem, kuri vairāk dzīvo internetu vidē. Es tādiņu universitātē studentes veido brīnišķīgi instrumenti, kas ir tieši virtuālajā vidē, kas ir telefonā pieejams, teiksim, emociju izpēta tieši, telefonā, tur, kur mums šobrīd visi, jaunā paudze dzīvo, savos telefonos un planšetēs. Tā kā tas tiek pārcelts uz to vidi, kur reāli tagad jaunieši ir, un tas, es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti labs solis uz priekšu. Slimnīcas Ģintermuižas vadītājs stāsta, ka pašreiz mākslu terapiju pakalpojumu apmaksā veselības ministrija. Tomēr nākotnes vīzijā tas varētu būt arī mākslas pakalpojums un tādējādi pieejams plašākam interesentu lokam. Lai to īstenotu, gan nepieciešam neviens speciālisti un finansējums, bet arī pārmaiņas sabiedrībā. Jo jāatzīmē, ka Latvijā, diemžēl, stigmatizācija pret psihiskajiem traucējumiem ir vēl diezgan izplatīta lieta. Mēs šeit Ģintermuižā diezgan aktīvi mēģinam šo stigmatizāciju mazināt. Mēs cilvēkiem stāstam, kas ir psihiskie traucējumi, pastāstam, ko mēs šeit darām, kā mēs viņus ārstējam, kādas ir iespējas, un ka tas noteikti nav nekas, par ko ir jākaunās, un ka pēc palīdzības ir jāvēršas, un ka mēs esam spējīgi palīdzēt. Mākslu terapijas dienas notiks līdz 18. decembrim, un to laikā interesentiem ir iespēja pašiem izdzīvot to darbnīcās. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.